Labdien! Gribu katram pateikties par finansiālu, arī garīgu atbalstu, kas ļoti svarīgs, tās ir lūkšanas. Un paldies, ka esat ar mums, paldies, ka arī iesakat šos raidījumus citiem, lai Dievs svētī, lai mēs tā arī kopā varam turpināt mūsu garīgo izaugšanu un arī šo te ceļu, ejot pa šauro ceļu, pa ko mēs arī bijām runājuši, jo priekšā mūs gaida šie šaurie vārti, kur arī mūsu kungs Jēzus Kristus sagaidīs. Tāpēc šodien mēs turpinām runāt par mūsu staigāšanu, par mūsu kājām un pa kādiem ceļiem mums ir jāstaigā. Šodien es pat gribētu runāt nevis par staigāšanu, bet par skriešanu, jo arī Pāvils, redzot sportistus, redzot, kādu viņiem ir attieksme pret savu nodošanās veidu, Viņš mūs salīdzina ar to, ja viņi skrien uz tukšo, tad kādiem mums ir jābūt? Es gribu šo rakstu, jo izlasiet, iespējams, tu viņu esi dzirdējis. 1. Korintiešiem 9. Nodaļā no 24. Panta ir teikts, vai nezināt, ka skrējēji stadionā gan visi skrien, bet tikai viens dabū goda algu. Skrieniet tā, ka jūs to dabujat. Kas piedalās sacīkstēs, tas ir visādi atturīgs. Viņi tāpēc, lai dabūtu iznīcīgu vainagu, bet mēs neiznīcīgu. Tā tad es skrienu nekā uz ko nezināmu, es cīnos nekā gaisu sizdams. Pāvils runā iepriekš par to, ka viņš priekš visiem ir kļūs viss, lai mantot pēc iespējas uz maz kādu cilvēku. Tad viņš visu darīja to priekš evaņģēliju. Un tagad viņš saka par sportistiem, kuri ir nodevušies priekš tā, lai iegūtu vainagu, laicīgu vainagu. Un viņš mūs salīdzina un saka, ka arī mums ir jāskrien. Tātad mums ir nevis vienkārši tas jādara, nu, kaut kad, kad būs laiks, bet viņš saka, ka tas ir ļoti svarīgi priekš katru no mums. Un mums ir jāskrien tā, it kā viens saņem godu algu. Par ko tas ir teiks? Par kaut kādu konkurenci mūsu starpā starp kristiešiem, kur ir labāk? Nē, te ir teiks par katru no mums, ka tas potenciāls, kas mums ir dots, tās iespējas, kuras mums ir dots, viņas nedrīkst palaist garām, jo ir tāds grēks kā palaišanas grēks. Ka Dievs tev pamudināja, aizēj, pastāsti tam kaimiņam par mani, Bet tu saki mazliet vēlāk, pēc tam tu dzirdi, ka kaimiņš jau ir aizgājis mūžībā. Dievs mums saka, ka mums ir maksimāli sevi jānodot evaņģēliem. Tad es esmu palicis šeit virs zemes priekš tā, lai sludinātu viņa vārdu. Un tāpēc tas nav jādara tā, nu, vienkārši es eju, un mana dzīve vairāk ir koncentrēta uz sevis, bet te ir tā, ka tev ir mērķis. Tātad tas pats mērķis, kas arī Jēzum Kristum bija virs zemes, lai meklētu un glātu pazudušos. Tāpēc viņš saka te, ka skrieniet tā, lai jūs dabūtu pēc tā, goda algu, tātad vainagu. Es skrienu no visas sirds. Es zinu, ka tas nav pa tukšo. Un, kad man ir tāds mērķis, saprot šiem cilvēkiem, kuri gatavojas olimpiādei, viņi ir atturīgi visā. Šeit arī teikts par atturību. Un tas ir priekš tā, lai pēc tam būtu labs rezultāts. Un priekš mums arī mēs atturamies no daudzām lietām, kuras šodien grauz mani kā kristieti labo vārdu. Kā to, ka esmu Dieva bērns, ka esmu Kristus sūtnis, tā arī Bībelē teiks, lai cilvēki mūs tā izprot kā Dieva namturs, kā no Kristus sūtītus cilvēkus. Un pēc mums arī spriedīs par valstī, par mūsu Kristu. Tāpēc te ir teiks par to, ka mums ir jābūt atturīgiem. Mums ir jāpārbaudu savu dzīvi, kas nes piedauzību šiem cilvēkiem, kas nedod man būt vēl efektīvākam, jo kungs mūs ir nolicis, lai mēs to darītu, lai mēs skrietu un lai mēs dabūtu šo te godu algu. Un tāpēc te ir jautājums priekš katru no mums, tātad tava dzīve šodien ir Dieva priekšā. Un tu saki, Dievs, es ļoti lūdzu, paņem no manas dzīves visu to, kas nenes tev godu, nenes tev slavu. Es gribu, kungs mans, lai mana dzīve atnes ietekmi, jo tu arī par to biji teicis. Ja sāls nav vairs sālīga, viņa neder vairs nekam. Ja sveci ir aizdezinājis, tad viņu neliek zem gults, neliek viņu zem trauk.
Tātad Kungs grib, lai mūsu dzīve šodien ir priekš citiem cilvēkiem, lai caur tavu dzīvi vēl atnāk kaut viens cilvēks pie Jēzus Krista, bet lai Kungs palīdz tev, lai tava dzīve ir uz to sakoncentrēta. Viss, kas tev ir dots šodien, Dievs, tu esi dēs man šo te dienu, es tev ļoti lūdzu, sūti man cilvēkam, es varu liecināt. Dievs, tu esi dēs man finanses, kā es šīs finanses arī varu izlietot uz to, lai tas varētu pakalpot evaņģēliem. Dievs, es tev ļoti lūdzu, lai visi resursi, kur man ir dot, lai maksimāli tas nestu svētību citiem cilvēkiem, lai vairāk cilvēku uzzina Jēzus Kristu par tavu mīlestību. Tāpēc tas ir Kristus gars mūsos, tā ir tā nodošanās. Un tāds cilvēks, kurš tā dzīvos, kurš tā skries, viņš nekad nenožēlos. Un kungs palīdzēs šiem tad cilvēkiem, dos gudrību, kā visu to paveikt, ka tu viņam pateiksi, kungs, redzi, es esmu šeit, es lūdzu tevi, sūti mani, sūti, kur tu, kungs, gribēsi. Un tu redzēsi, Dievs sāks tavu dzīvi lietot, bet tu parunā ar viņu par to, kungs mans, kur tu gribi, lai es eju, kā tu gribi, lai es dzīvoju. Veru vairāk un vairāk man savu gribu, bet es negribu nodzīvot šo dzīvi priekš sevis. Es negribu sēt tikai miesā, es gribu sēt tavā valstībā. Es gribu, lai tavu valstību viņi iet plašumā. Un tādiem cilvēkiem visu nepieciešamo kungs dos gan priekš garīgās, gan arī priekš šīs te zemišķās dzīves. Mīļais Dievs, tu dziri tagad šo te visu, un es ticu, ka tu visu to vadi. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans arī šī cilvēka dzīve, tas tāda liela vērtība, tāda liela svētība. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz, lai viņš redz šo te mērķi priekšā un palīdz, lai viņš izliekās priekš tā, kā sportists zina, ka tikai viens saņem godalgu. Tāpat arī, lai šis cilvēks izliek visu, kungs man, cik viņam ir tu esi devis žēlastību, cik tu esi devis viņam iespējas, lai viņš nepalaiž garām šīs iespējas. Es tev ļoti lūdzu, kungs mans, lai viņš katru dienu dzīvo ar taviem mērķiem, ar tavām vēlēšanām, un tev ir tā vēlēšanās, ka lai visi cilvēki to izglābtu un nāk pie patiesības atziņas. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, svētī viņu vadi un dod viņam gudrības un atklāsmes garu, lai viņš labāk tevi izprot un izprot visu to, ko tu viņam esi devis un priekš kam tu viņam to esi visu devis. Tev ļoti lūdzu svētīdam svētī un žēlstī par viņu izlēj. Paldies Tev, es pateicos Tev Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos, lai Dievs svētī katru no jums visu labu. Aicinu visus sūtīt tās liecības, ko Dievs ir devis tavā dzīvē parādot savu mīlestību un savu spēku, lai arī citi var saņemt šo svētību, ar ko tu biji svētīts. Tāpēc sūti ierakstot mobilajā tālrunī vai ar kādu citu ierīci uz šo te tālrunu vai uz mūsu e-pastu. Un labāk, ja tu filmēsi ar tālruni, tad labāk viņu turēt tā horizontāli. Un sūti WhatsAppā un mēs noteikti vienā no raidījumiem parādīsim to, ko Dievs ir darījis. Lai Dievs tevi svētī, mēs ļoti to gaidam. Visu labu!